Ir 16. augusta agrs rīts, moči un mantas sakrautas, ģimenes noliktas gulēt un paši gatavi doties nelielā piedzīvojumā. Viens otru uzmundrinot, ar pirmajiem gaismas stariem ieripojam Tallinā un dodamies uz prāmi, lai pēc iespējas ātrāk varētu atrast kādu foršu vietiņu, kur beidzot vismaz nedaudz pagulēt, jo šīs dienas plānā mums vēl ir 800 km Somijas labo ceļu. Pa pāris minūtēm miega uz katru aci esam dabūjuši, taču negulētā nakts liek par sevi manīt. Bet jāsaņemās un jāturpina ceļš. Pēc ļoti garas, nogurdinošas un priekš ziemeļiem nedabīgi karstas dienas esam sasnieguši savu mērķi – Rovaniemi. Līdz ar to ceļojuma pirmā daļa – motociklu transportēšana ir beigusies. Un ar nepacietību gaidām rītdienu, lai varētu sākt savu ziemeļu piedzīvojumu. Pēc šādas dienas no mājas atvestais aliņš garšo īpaši labi. Rīt. Kā būtu ar rīta tēju? Kurš taisīs? Kas taisīs? Pali, pasaki pāris vārdus, kur mēs atrodamies. Esam Somijā, Rovaniemi. Un plāniņš ir turpmākās dienas izskriet. Izpētīt ziemeļus. Pastīties, kas te ziemeļos notiek. Jā. Jātaisās jābrauc. Tūlīt būs. Moči jau ārā, uzkrāmēti. Sandīts kaut ko tur vēl ņemās, sataisīs un tad laidīsim. Sandīt, kā ir? Baigi labi. Brauksim. Beidzot prieku pilni esam savu moču mugurā un gatavi mesties piedzīvojumā. Un kā pirmais atskaites punkts jau pēc 10 kilometriem ir polārais logs, kur tad arī atzīmējamies, pasveicinam Salaveci, bet šis nav mājās, līdz ar to paliekam bez dāvanām.
Jau pēc neilga brīža satiekam garšīgos vietējos iedzīvotājus ziemeļbriežus, kā arī ķeram pirmās smukās Somijas ezeru bildes. Kārtīgi izskrējušies pa šoseju, esam tikuši līdz saulai, kuru pagriežamies uz ziemeļiem un laižam tekās. Zemītis, kā jau Somijā, vienkārši super perfekts, kā arī laiks mūs turpina lutināt. Braucot pa ziemeļu līdzenumiem, interesants objekts Tetā ir Mieka kalns, no kura paveras skaists skats uz ziemeļu plašumiem. Nē, tev arī. Mēs polārā lokā atradām baigo pumpu. Jā. Uzbraucām augšā un šeit tev redzi, kur mēs atrodamies šobrīd. Iepūta. Ir jau vēls, un ir pēdējais laiks sāk domāt par naktsmītni. Apskatot laika prognozi, redzam, ka naktī sola negaisu. Tāpēc izvēlamies palikt meža namiņā. Jā? Pārlaiduši stipro negaisu, esam priecīgi, ka izdevās palikt namiņā. No rīta apskatot kempingu, saprotam, ka esam palikuši labā zvejnieku kempingā Somijas ziemeļu nekurienē, pie Korjoki upes. Šeit nebija plānots palikt, bet vakar braucot pa Tetu bāliņš negribēja doties uz kartē norādīto punktu. Nonākot kempingā, saprotam, ka degvielas rezerves iet uz beigām, un esam palaiduši garām vienīgo benzīntanku šajā nekurienē. Par laimi kempinga saimnieks bija ļoti atsaucīgs ne tikai ar vēlā vakara stundā iznomāto namiņu, bet arī padaloties ar savām benzīna rezervēm, kas maksāja 2,50 litrā, bet mums jau nav izvēles, un par bāliņu kļūdu ir jāmaksā. Sakravājušies dodamies ceļā. Pateicoties vakardienas negaisam, braukšanas apstākļi pa zemes ceļiem būs patīkamāki, jo nebūs putekļu. Tikuši līdz šosejai nedaudz nogriežam Tetu taku, lai uzpildītu motociklus un uzpildītos paši. Tālāk dodamies Norvēģijas virzienā, jo tas ir mūsu galvenais ceļojuma mērķis. Tikuši līdz Inari, nonākam atpakaļ uz Tetākas, kas turpina vest mūs pa Somijas skaistajiem zemes ceļiem un ļauj baudīt skaisto ziemeļu dabu. Lieki piebilst, ka esot šeit un tagad liek atplaukt smaidam ķiverē, un braukšanas prieks plūst pāri malām. Nonākam pie upes Teno, kas ir kā dabīgā un faktiskā robeža starp Somiju un Norvēģiju.
Šis ceļš mūs aizvedīs līdz Somijas ziemeļiem, bet pati upe ieplūst Tannefjordenā, kas ir viena no lielākajām un neskartākajām upes deltām Eiropā. Dienas izskaņā nolēmām, ka šodien Norvēģijā iekšā nebrauksim un paliksim apdzīvotā vietā Utsjok, kas atrodas Somijas garākās šosejas ziemeļu galā. Pēc 2 dienu ceļošanas pa Somiju šodien beidzot iebrauksim Norvēģijā. Piestājam uzmest aci 316 metru garajam Sāmu tiltam. Turpinot ceļu pie Norvēģijas robežas caurbraucam ciematu Noorgam, kas ir Somijas un Eiropas Savienības tālākais ziemeļu punkts. Un te nu mēs esam, sveicināti Norvēģijā. Mūsu ceļojuma plāns ir apskatīt Finnmark reģionu, kas atrodas kontinentālās Eiropas tālākajā ziemeļu daļā, kur Norvēģijas piekraste noslēdz uz austrumiem, un tas ir apgabals, kur austrumi satiekas ar rietumiem, gan kultūras, gan dabas, gan ģeogrāfiskajā ziņā. Norvēģijā. Mēs esam Voco. Voco. Šodien prasās karš šokolādi. Jā. Jo beidzot ir 10-12 grādiņi. Un braucot bišķi jūt, sevišķi no jūras, kad iepūš. Sasildījušies ar karsto šokolādi, izejam nelielu līkumu vietējo memoriālu, kur kā interesants objekts bija diržabļa piestātnes masts. Turpinot ceļu, braucam meklēt nelielu bezceļa taku, ko plānojot maršrutu uzgāja Ingus. Uzbraucot uz takas, ieraugam sacīju šāpli, pa kuru izgāžam pāris apļus. Taču ņemot vērā nokrautos močus, tā gāšana vairāk izskatās pēc vizināšanās. Tālāk braucot pa taku, sadzirdam krācošu upi, kas jāiet apskatīt. Taču turpinot ceļu, prieka bija īsi. Name's Bergebiel. Yeah, I know, but this Yes. go inside in Bergevel. This, it comes from the side. You see? If it comes inside, but here goes road and it's stopped, and it's not. No. I don't know. You don't be so far. Yes, but not with the Ah, It's very bad. It's like this, yeah, all the way. yeah, and much. And much worse. Yeah. And the mud and the stones and everything. Yeah. everything. Very, very bad road, and it's a lot of water and a lot of shit and everything. Ah, So these bags, it's impossible. do not destroy that. Okay. This is not for that road. Okay. I believe. I don't know, but Yeah. No, it's not for the stuff like that. Okay, thank you. Diemžēl Ingusā atrastā taka ar šiem močiem šādā formātā pēc vietējo teiktā nav izbraucama, ko arī nemēģinam pārbaudīt. Tāpēc atgriežamies uz šosejas un braucam apkārt, kur arī ir nemazāk interesanti. Intereses vadīti iebraucam takai no otras puses, lai redzētu, kā taka izskatās šajā pusē. Braucot pāri pirmajai kalnu pārējai, kas ziemeļos salīdzinot ar lielajiem kalniem nav pārāk augstas, piedzīvojam pirmo stipro sānvēju,
par ko parūpējies ziemeļu dabas īpatnību koku neesamību. Ceļojot ar moci, pēc pieredzes esam sapratuši, ka jāskatās uz visām pusēm, jo labu skatu var ieraudzīt pat atpakaļskata spogulī. Šī ir viena no reizēm, kad ieraugot skaistu skatu atpakaļskata spogulī, atgriezāmies, lai iemūžinātu skaisto dabas skatu. Dienas beigās pēc aktīvām diskusijām un pirmajām domstarpībām mūsu starpā izvēlējāmies pārnakšņot pie fjorda, nevis kempingā. Izbraukājot fjordu un aprunājoties ar vietējiem, apmetamies fjorda krastā un ceļam telti uz Ogu mētru paklāju. Vakara gaitā mūs apciemo vietējais iedzīvotājs un izstāsta fjorda vēsturi un brīdina par ziemeļbriežu uzmācību. Ņemot vērā to, ka nokavējām polāro dienu, šobrīd saule noriet tikai uz 3 stundām. Līdz ar to naktis ir nepierasti gaišas. Pēc vējainās nakts rīts izvērties īpaši labs. Laiks mūs atkal lutina, un laikam būsim izdarījuši ko labu Norvēģu dieviem. Sakravājam mantas un pametam šo skaisto fjordu, lai dotos Berlavāgas virzienā, kas ir šīs pussalas ziemeļa augstākais punkts. Braucot pa šo pussalu gar Barenca jūras piekrasti, novērojam mazu tūristu, kas, protams, priecē, jo ļauj mums netraucēt izbaudīt šo tūristu autobusu nepārpildīto vietu. Ceļš ir līkumots un interesants. Aiz katra līkuma gaida skaists skats, kas priecē mūsu acis. Berlavāga atrodas Varangeres pussalas ziemeļu rietumu daļā, kas vērsta pret atklāto Barenca jūru ziemeļos. Šis ir izolēts un neauglīgs reģions, ar galvenokārt akmeņiem un tundru. Tas bija tas ceļš, man tā liekas. Tur ir šlagbaums. Tur ir šlagbaums, ne, tur ir taka vēl augstām, tu nevar uzbraukt. Bet... Tu jau gribēji iet, kurā vietā ir tas te galā.
braucam pa šito, cik tālu var. Un varam aizbraukt pa šito. Beidzot atkal esam tikuši uz zemes ceļa, kas diemžēl Norvēģijā ir retums. Zemes ceļš savienojumā ar šīs pussalas dabu un ideālo laiku liek domāt, ka šī būs perfekta ceļojuma diena. Esam superīgā vietā, Store Molvik. Skati vienkārši pasakaini. Sajūtas grandiozas, emocijas grandiozas. Ritīgi labs. Superīgi. Esam ļoti tālu ziemeļos, ne, Sandīt? Jā! Afigena laiciņš. Labāk vienkārši nevar vēlēties. Mūsu superīgais trīts! Turies! Jāiekrīt vēl ūdenī būt, ne? Plus Labiņais! Moči paliek ceļmalā. Iesim apstīties kaut kāds baigi labais krauja galā. Ies palūrēt, vai tiešām tik laba kā stāsta. Vai ne, Sandīt? Jā. Tālu jāiet. Kādi 4 kilometri. Ej, tu cirst. Labi, ka nav motozābaka kāja. Labi gan. Easy walking, ne, Sandīti? Yeah. Pastaiga vienkārši. Čaļi Prienu kalnā. Cik var braukt ar moci? Vajag pastaigāties arī. Bišķīt. Ejam apakaļ. Tas brīdis, kad uzkāp ķipa virsotnītē ar domu, ka nu jau vairs nebūs tālu. Un tad pasties uz priekšu, kad tur jau vēl ir nākošā virsotnīte. Tanahoran kalna virsotne, kas ir 270 metru augsta, tiek dēvēta par kādreizējo sāmu upurēšanās vietu. Uzkāpjot augšā, vajadzētu pavērties lieliskam skatam uz Tanafjorda grīvu. Cerams, šodien troļļi mūs neupurēs. Fēro. Kas te ir iekšā? O, te jāierakstās. Nu, davai. Pēdējais kāpēc. Bišķi kāņas trīc. Nevar jau pastīties tur no maliņas. Jāiet līdz pašu galu, vai ne? Sandītī.
Hi-fi. Tikām. Pasakaina vieta. Bet, nu, jāmauc tālāk. Cerams, būs vēl tādas. Jāmēģina noķert kolēģis. Izbraukājuši Varangeras pussali, mūsu nākošais mērķis ir Nordkinas pussala, uz kurien tad arī dodamies. Dienas izskaņā esam tikuši līdz Zīkfjordam, un laika apstākļiem pasliktinoties, nolemjam palikt namiņā. Te mēs paliek pa nakti, baigais lietu sākās. Te uz manis un pasmaidi un parādi. Veiksmīgi pārlaiduši kārtējo lietaino nakti sausumā, turpinam ceļojumu uz nākošo pussalu – Nordkinu. Šodien plānā aizbraukt līdz Gamvikai, kas ir vis tālāk uz ziemeļiem esošā apdzīvotā vieta. Neskatoties uz draudīgajiem mākoņiem, lietu tā arī nesagaida. Taču kalnu pārējās nākas cīnīties ar stipru sānvēju, bet tas netraucē baudīt skaisto ziemeļu dabu. Iebraucot Gamvikā, mūs sagaida vietējie četrkājainie ziemeļnieki. Ciemats atrodas Nordkinas pussalas ziemeļu krastā pie Barenca jūras. Gamvika ir pazīstama kā viena no nabadzīgākajām un neattīstītākajām pašvaldībām Norvēģijā. Netālu no Gamvikas atrodas Sletnes bāka, kas ir vis tālāk uz ziemeļiem esošā bāka Eiropas kontinentālajā daļā. Tikām līdz Barenca jūrai, bāka pie Gamvikas. Uz laiciņš silts un lietus nelīst. Sandīt, ko tu darīsi? Centīšos nopeldēties ziemeļu tālākajā punktā. Redzēs, kas sanāk. Nu, gandrīz tālāk. Gandrīz tālāk, jā. Bet šeit ir Barenca jūrā. Šeit ir, jā, ielīst Barenca jūrā, bet šeit ir tāda, manuprāt, ļoti laba piekļuve ūdenī. To mēs tūliņās noskaidrosim.
domāt. Es ar šito tik labi parakstījos. Te viņš taču ir ledains. Es tālāk neiešu. Tur. 3, 2, 1. Pēc nelielām diskusijām un pārliecināšanas metodēm no manas puses nolemjam mūsu ceļojumā iekļaut Nordkapa apmeklējumu, kas sākotnēji nebija paredzēts. Priekšā pagaršs ceļš, bet braukt pa šo apkārtni ir tīrais prieks. Pa ceļam mēģinam noskaidrot, kas ir ātrāks, moči vai ziemeļbriedis. Braucot gar Borselvas upi, apstājamies pie Silfāra kanjona, kas izrādās ir viens no dziļākajiem Eiropā. Norvēģa tehnoloģijas pārsteidz. Iebraucot tunelī zem fjorda, Ingus saņem video zvanu. Neslikti, ne? Sveiciens Arvin! Kārtīgi izbraucot ziemeļu ceļus 6 stundu garumā, dienu noslēdzam Nordkapa kempingā. Baigi negribējās celties. Bet jābrauc ātri uz Nordkapu. Pēc citu ceļotāju ieteikumiem labākais laiks apmeklēt Nordkapu ir agri no rīta vai vēlu vakarā. Mūsu gadījumā ceļamies agrāk no rīta. Iebraucot Nordkapā, viss vēl ir slēgts un cilvēki ir salīdzinoši maz, tāpēc metam kaunu pie malas un braucam līdz galam. Te nu mēs esam, Eiropas tālākajā ziemeļu punktā. Šis jau sen ir bijis viens no ceļojuma mērķiem, ko gribējās sasniegt. Stāvot šobrīd šeit, emocijas sit augstu vilni un pārņem piepildīta mērķa sajūta. Ik pa brīdim no mākoņiem izlien rīta saule un pārņem seriāla sajūta, esam īpašā vietā. Tomēr patiesais Eiropas kontinentālās daļas galējais ziemeļu punkts ir Nordkines raks, kas ir sasniedzams tikai ar kājām, 9 km pārgājienā. To atstāsim citai reizei. Sasūkuši Nordkapa enerģiju, griežam savus močus atpakaļ uz Rovaniem. Priekšā vēl 800 km ziemeļu ceļu. Cerams, Somijā izbrauksim vēl kādu zemīti, jo tās te pietrūkst. Netālu no Nordkapa iebraucam zvejnieku ciematā Gliesvāri uz brokastīm, jo tās sakarā ar agro rītu izpalika. Paēduši dodamies ceļā. Kā izrādās, Norgē var ceļot arī šādi. Piestājoties ceļa ielokā izbaudīt skaisto skatu un lidinoties ar dronu,
Kalna augšpusē pamanām ceļu. Daudz nedomājot nolemjam to izpētīt. Uzbraucot uz ceļa sastopamies ar šķērsli. Tā kā esam uz močiem, tad šī mums nav problēma turpināt ceļu. Cik noprotam, šis ir vecais šosejas posms un, kā izrādās, neparasti skaistā vietā, paslēpts no ikdienas braucēju skatiem. Sākam nožēlot, ka neuzgājām šo vietu vakardien, jo tā būtu ideāla kempinga vieta. Zaļa zāle, kalni, ezeri un Ziemeļbrieža kalnu pakājē. Prieki bija īsi, jo šis ceļš bija tikai 6 km garš un turpinam ceļu pa ierasto šoseju. Pa ceļam apdzenam poļu ritiņbraucēju grupu un pie sevis nodomājam, cik tomēr forši ir uz močiem. Laikam lieki piebilst, ka mums vēl joprojām ir ļoti paveicies ar laika apstākļiem. Kā pēdējais atskaites punkts šajā ceļojumā pa Norvēģiju ir pilsēta Alta. Iebraucot Altā mūs sagaida lietus mākoņi ar spēcīgu negaisu, bet baudot nedaudz garāku pusdienu maltīti, paliekam ar sausām drēbēm un varam turpināt ceļu. Īsā tūra pa kempingu šodienas mūsu. Moči noparkoti, kaut kas taisa ēst. Kondīts kurinā? Jā, uģiņš iekurts. Uģiņš iekurts, gultas gatavas. Un peizāžs arī šodien tāds īpašs. Atvadoties no Norges. Pēc labi pagulētas nakts laicīgi ceļamies un dodamies ceļā. Jau pēc neilga brīža atvadamies no Norges un laižam pretīm Somijas zemītēm. Esam noilgojušies pēc laba granta seguma. Tāpēc, tiekot atpakaļ uz zemītes, tīri neviļas roka piedot gāzi. Neskatoties uz skaistajiem Norvēģijas ceļiem, zemītei piemīt savus šarms. Šodien plānā mums ir aizbraukt līdz Rovaniem, lai no rīta varētu laist mājās, tāpēc izbaudam šo ceļu ar pilnu krūti. Ceļam mēģinam atrast kādu šelterīti naktī, iebraucot arī kādā šaurākā ceļā. Bet neko ievērības cienīgu neatrodam, tāpēc dodamies uz Rovaniem.
Pirms pašas pilsētas uzejam tīri laba jauna šoseja, kur neviena netraucēti varam iztīrīt cukas. Vakaru pārlaižam Rovaniem un no rīta krabājam močus mašīnā un laižam mājās. Esam atgriezušies. Laiks krāmēt močus un braukt mājās. A few moments later. Nevar jau vienkārši aizbraukt mājās. Vajag taču kaut ko paremontēt. Kā tas tā ir, kad aizbrauks mājās un neko neremontēs. Un zīmīgi vai kā, bet pie polārā loka. Atvainojiet par lamāšanos. Braucot māju, pārņem divējādas sajūtas. Prieks par izbaudīto ceļojumu un tajā pašā laikā vilšanās, ka tas bija tik īsts. Mājapceļā pārunājot piedzīvoto saprotam, kad ar to viss nebeigsies, un sākam kalt plānus nākošajam ziemeļu piedzīvojumam. Cerams, arī tev bija interesanti. Tiekamies ceļā!